Šodien tātad arī valsts austrumos ir gaidāms īslaicīgs lietus nokrišņu zona, kas sasniedza mūsu vakar naktī ir virzījusies pāri valsts rietumu un centrālajai daļai. Gaisa temperatūra šajā rītā svārstās ap plus 10 plus 18 grādiem. Vēsāks joprojām saglabājas valsts austrumos. Dienas laikā nedaudz uzlīs valsts austrumos, tur tas būs īslaicīgs un neliels lietus. Citviet Latvijā nokrišņi nav gaidām un diena aizritēs ar sausu laiku. Dienas gaitā arī mākoņu daudzums pakāpeniski samazināsies, vairāk gan no rīta, tātad mākoņi būs šobrīd, bet pēc tam dienas saulaina. Un gaisa temperatūra šodien sasniegs plus 20, plus 26 grādus un ap 20 grādiem temperatūra svārstīsies vienīgi piekrastē. Arī Rīgā nakts otrajā pusē un no rīta nedaudz ir uzlīdz, bet diena aizritēs bez lietus temperatūra sasniegs plus 24, plus 25 grādus. Un turpmākās dienas arī vēl būs itin mierīgas. Piektdienas naktī arī būtiski nokrišņi nav gaidām, bet dienas laikā gan veidosies gubu mākoņi, kas atnesīs gan īslaicīgu lietu, gan arī negaisu temperatūru. Naktī ap plus 11 plus 17 grādiem, dienā 19-24 grādus silts. Un prognozes liecina, ka brīvdienas arī aizritēs ar lielākoties sausu laiku. Un no brīvdienām karstāks laiks ir gaidāms svētdien, kad termometra stabiņš sasniegs pat plus 28 plus 30 grādu atzīt. Bet, ja svētdienas diena vēl aizritēs bez lietus, tad vakar pusē mūs no rietumiem sasniegs jaunu un plašu nokrišņu zonu, kas naktī uz pirmdienu jau lietu atnesīs.